Elīna no Lenģu pagasta jau vairākus gadus aizraujas ar putnu vērošanu. Šai nodarbei viņa ir piesaistījusi arī vairākus vietējos. Viņi ar lielāko prieku uzstāda barotavas, caur palīglīdzekļiem iepazīst putnu sugas un jau atpazīst ikdienas čivinātājus mājas pagalmā. No sākuma likās pilnīgi visi putni ir vienādi. Patiesībā nav. Izrādās zīlītes ir vairāki veidi. Tie paši dzilnītis tas ir un visādi. Nu, nav tik vienkārši kā liekas. Un tad, kad mēs piekārām šito, sabērām tur barotavu, un tad sākās lidot putni. Un tiešām ieraudzījām, kad ir zilzīlīte, tur mājas zīlīte, zvirbuļi, un kad viņi tiešām visi ir atšķirīgi. Neviens nav vienāds, pilnīgi visi pat dzeņi. Un arī atlidoja dzenis. Mūsu mājās putni ziemā ir tikuši piebaroti jau sen, kopš es sevi atceros, tādēļ tas šķiet tikai dabiski un pašsaprotami turpināt to darīt. Agrāk tas vienmēr bija speķis, vēlāk nāca klāt tauku bumbas. Šogad aktīvi izmantojam arī saulespuķu sēkliņas, tas skaita ziņā piesaista daudz vairāk putniņu, bet sugu daudzveidība diemžēl nav. Visai liela, bet priecājamies arī par lielo zīlīti, par mājas zvirbuli, par tautā saukto sarkanu krūtīti, par sīli. Arī Lenģos vietējie entuziasti ļausies putnu vērošanai stundas garumā. Tā ir jāizvēlas labi pāredzama vieta, tāpat noderīgs ir arī binoklis un citi informatīvie palīglīdzekļi. Janvāra beigas ir tāds labs laiks, tā ir ziema. Putni jau ir izmigrējuši tiem, kam rudenī vajadzēja izmigrēt, un agrākie pavasara migranti vēl nav ieradušies. Mēs varam vērot pie putnu barotavas. Visslinkākais variants istabā apsēžamies pie loga un vienu stundu vienkārši paņemam pierakstus un pierakstam, cik putnu sugas, kādas putnu sugas mēs esam novērojuši, bet var arī pastaigāties dārzā, parkā, arī tajā pašā kapsētā un tam līdzīgi. Iegūtos novērojumus, atpazītās sugas un putnu skaitu iespējams reģistrēt portālā dabasdati.lv. Ja mēs atpazīstam sugu, mēs viņu pievienojam kā, piemēram, lielā zīlīte, skaits, cik, piemēram, tur 5, bet ja mēs nezinām sugu, mēs arī varam ziņot dabas datos, pievienojam putnas nenoteikts un ornitologi nāks palīgā šādā gadījumā un palīdzēs jums noteikt sugu. Skaita ziņā putniņu ir diezgan daudz. Lielākais, ko es esmu saskaitījusi, ir 22 zvirbuļi, kas vienkopus tā kā reizē ir bijuši barotavā. Šogad akcija notiek jau 6. reizi. Pagājušajā gadā putni vēroti 377 vietās Latvijā. Kopumā saskaitot ap 10 000 īpatņu, kas pārstāv 48 putnu sugas. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.